Veselīgi, garšīgi, kopši, daudzveidīgi. Krāsainākā vieta pilsētā – Rīgas centrāltirgus. Labdien! Kanāls 24 tirgus ziņas. Kā katru dienu, šonedēļ esam es Raitis Pavārs. Un Alisa Kindzula, uzturu speciāliste. Tātad mēs abi divi esam Lido uzturu skoliņas vadītāji un mēģināsim tad apskatīt šodien produktus, kas mums būtu ļoti ieteicami ziemas periodā pastiprināt izmantot, vai ne? Tālūk. Tā, ko mēs šeit redzam? Alisa, pastāsti. Tad, nu, skatāmies pirmām kārtām ļoti aktuāls jautājums mūsdienu sabiedrībā ir par to, kā tad pagatavot veselīgos našķus, vai ne? Nu, tad viens no variantiem un veidiem ir izmantot šos te pašus žāvētos augļus, jā, varbūt arī dārzeņus. Ārkārtīgi fantastiski ir tad, ja paši esam sagatavojuši, sažāvējuši kaut ko no vasaras rudens krājumiem, bet, ja tas nav iespējams, jā, tad arī veikalā iegādāt, jā, nu, principā ir ļoti veselīgi. Saturēs vitamīnas, minerālvielas, bet jāņem vērā to, ka šis te ūdens daudzums ir atdalīts, līdz ar to tas cukura daudzums arī ir diezgan liels. Tātad, ja mēs neņemsim no uzturu ārā kaut kādus konkrētus uzturu produktus, ja tad tā kopējā kalorāža varētu savāties. Bet tā būtu ārkārtīgi lieliska alternatīva tādam veselīgajam saldam vai arī kaut kādām uzkodām starp pēdienreizēm. Kurš gan neatcerās no bērnības savus vecās mācas kaltētos ābolus, kaltētās sēnes, kas ir uz mājas krāsniņas izkaltēts, un tādējādi visu ziemu viņas var lietot gan zupās, gan ķīseļos, gan dažādos kompatos. Principā mēs iegūstam to, ka mēs varam uzglabāt pat gadiem, ja, šos produktus, un tā kvalitāte faktiski arī nezūd. Piekrīt? Nu, protams, ja pareizi uzglabājam, vai ne? Ja pareizi, jā. Jā. Kā ir ar riekstiem sēklām? Jā, arī dzen uzturvielas ļoti daudz, enerģētiskā vērtība ļoti liela, bet nu, tā ir tā pozitīvās un labās uzturvielas. Ja mēs iegūstam gan saliktos ogļhidrātus, šķiedrvielu, avotu, olbaltumvielas, mikroelementus, jā, sportistiem ārkārtīgi ieteicams, jā. Un arī tas ir tas, kas varētu būt kopā ar žāvētiem augļiem dažādi našķi, vai ne? Maisi. Tālūk, garšvielas arī dzen. Ziemas periodā šīta vielmaiņa mums diezgan stipri palielinās, un kas ir tas, kas varētu mums uzsist to asintiņu, justies tādiem aktīvākiem, možākiem, tie būtu patiesībā tas pašs sasās garšvielas, vai ne? Pipariņi, citrons, kābīte, jā, tad, protams, kas būtu jāuzmanās ar sāls daudzumu, jo daudzi dažādas garšvielu maisiņu satur ļoti lielu sāls daudzumu, un šobrīd jau ir iespējams nopirkt garšvielu maisiņus, kas sāli nesatur. Bet vai mēs varam aizvietot ar garšvielām, dažādām kaltētiem dārziņiem, aizvietot sāli kā tādu vispār? Nu, protams, tas ir tas pats galvenais, uz ko mēs ejam un kā vajadzētu iemācīties dzīvot. Tad maksimāli daudz garšvielas, visas iespējamās izmantot arī tādas, varbūt, netradicionālas, kas nav ierastas. Tātad likt šos kompleksus aizvien lielākus un ņemt ārā šo sāles daudzumu, jo sāli katrs cilvēks uzņem par daudz. Tātad zinām, cik mums ir dienas dēva 5 grami. Ja, tad šo sāles daudzumu, un šis sāles daudzums jau ir produktos, ko mēs varam nopirkt veikalā. Ja, tad būs maizīte, sieras, ja, kurš produkts patiesībā satura sāli. Un tas tā nu ir tā iespēja, kā samazināt kopējo sāli daudz. Lūk, mēs pievēršamies, varbūt kreisajā pusītē ir arī dažādi šīs tējas, dabīgās tējiņas. Lūk, pelašķa tēja, ugunspuķa, tīruma kosa, biškrēsliņi. Es domāju, ka lielākā daļa Latvijas pat vairs neapzinās, kam šīs tējas ir vajadzīgas, ko viņas mums dod. Bet vecos laikos, kad nebija tik ļoti attīstīta farmacēta, piemēram, nozare, tad tikai un vienīgi šīs bija mūsu zālītes. Piemēram, ķērpītes. Tagad mēs arī varam nopirkt ķerpīti, kad ir bronhīts, kad ir ielikts klepas, lai mīkstinātu kliņģerītes, dabīgās antibiotikas, tādas kā pretiekājas un zāles, piparmētra nomierinošā pirms miega, ja? Un dažādi šīs tējiņas, kas katra tēja ir kaut kādai vainai, kaitēji, ko mēs varam izārstēt, dzerot kvalitīvas, tiešām kvalitīvas pļavas, puķas, paši varbūt viņas savācam, paši izkaltējam un visu ziemu lietojam, un tas nemaksā neko, jo principā tas ir auga pļavā un neviens nav teicis, ka viņas nevar plūkt.
Un, protams, un tas jau ir pats labākais veniens, ka esam tiešām paši savākuši, un mēs zinām, kur tas aug. Ja, jo, protams, tās, ko mēs nopērkam, mēs nevienmēr zinām, vai tās ir augušas kaut kur ceļmalā, ja, vai tomēr savā pašmāja dārziņā. Ārkārtīgi fantastisks veniens, kā uzņemt vitamīnus, minerālvielas, un katrā gadījumā šķidrumu mēs jebkurā gadījumā uzņemam par maz. Ja, un tas ir tas ziemas augstajos vakaros lieliski iespēja, kā uzņemt savus vitamīnus un minerālvielas. Vienīgais, no kā vajadzētu uzmanīties, protams, pērkot kaut kādus maisījumus, ja, vislabāk, ja šīs te tējas satur vienu konkrētu zālīti, ja, jo šajos te maisījumos bieži var būt arī kaut kādas citu zemju augi, kas varbūt nav tik pazīstami mūsu organismam, var arī izraisīt kaut kādu veidu saimu. Tātad labāk būtu ņemt vietējās, ja? Vietējās puķītes, vietējos augus, un tagad internetā ļoti ērti noskaidrot, ko katra zālīte dod. Tātad šodien tirgus ziņās biju es, Raiķis Zalāns. Un Alisa Kindzule. Lido Uzturskolas vadītāji. Uz tikšanos!